Ceturtdien pēc vakara vēstīm skatieties raidījumu visai ģimenei sajūtu receptes. Šoreiz raidījumā prieka receptes pavasarim. Sarunā ar stilisti Signi Valteri uzzināsim, kā atsvaidzināt ikdienu, redzēsim, kā pašu rokām sagatavot krāšņus aksesuārus un pastāstīsim par kādu hobiju, kas vairo ikdienas pozitīvās emocijas. Aicināsim arī jūs piedalīties raidījumu tapšanā ar savām prieka receptēm. Raidījumu atbalsta Sijā Liepkalni. Šodien pēc vakara vēstījuma skatieties raidījumu Viss vienu vietu, kurā iepazīsimies ar tirdzniecības centru Nodus, vietu, kur iespējams iegādāties preces visai ģimenei, sākot ar apģērbu, apaviem un bērnu precēm, beidzot ar būvmateriāliem un precēm mājas labiekārtošanai. Veikalā Nodus jūs atradīsiet visu, ko viens sirds kāro vienu vietu. Lai rosinātu jauniešus apsvērt iespēju savu nākotni saistīt ar uzņēmējdarbību un darīt to savā dzimtajā pusē, Salcgrīvas novada pašvaldība izsludinājusi biznesa plānu konkursu jauniešiem komercdarbības uzsākšanai. 18 līdz 25 gadus veci novada iedzīvotāji aicināti meklēt labas, ilgtspējīgas idejas, izstrādāt biznesa plānus un pretendēt uz 2000 latu lielu finansējumu. Bieži mēs dzirdam, ka nekā pie mums nav, nekas nenotiek. Tajā pašā laikā, protams, valdība šobrīd diezgan lai neteikt tādiem bargākiem vārdiem, skopi atbalst jaunos uzņēmējus. Un tad varbūt šī bija tāda ideja, pamēģināt atrast līdzekļus tieši mūsu novada, lai mēs saprastu, kas tad ir tas, ar ko mūsu jaunieši vēlas šeit nodarboties, un kas ir tas, ko viņi redz novada attīstībai, kas tad ir nepieciešams, un kādas ir tās idejas, kur viņi redz, kāds biznesis šeit varētu ienākt. Tas pats svarīgākais, lai mēs jaunieši radinātu pie tās reālās dzīves, lai nebūtu tā, ka mēs viņam teorētiski mācam un visu laiku tikai atgādinām, vēl tev jāmācās, un tad viņš mācās un kaut kā kļūst tā kā varbūt pat teorētiķi, bet šī te gadījumā un 25 tas slieksnis, kas ir tas ir slieksnis, kur, jau varētu būt, ka jaunietis ir arī iegūs augstāko izglītību, ja var arī, ja studē. Varbūt tas ir tas laiks, kad kaut kādas rodās tādas pilnīgi idejas, kas piemēram, varbūt jau citai paudzei vairs nenāk prātā, ja, tā ka kaut kas varbūt tāds neordinārs un interesants. Galvenais ir, lai dot iemeslu padomāt par to. Salcgrīvas vidusskolā viens no fakultatīvajiem kursiem ir komerczinības. 12. Klases skolāni gan vērtē, ka, lai startētu šajā konkursā zināšanas vajadzētu atsvaidzināt. Dažiem jau radusies interesi par pašvaldības piedāvājumu. Mēs ar draugi jau šodien runājām ar direktoru, tieši virzējām kaut kādas domas, tāpēc arī ir doma, ka veidot kaut ko. Šlaik vēl īsti neminēšu ko, bet ir jau domas. Bet tas ir kaut kas tāds, ko tu redzi, ka šeit Salcgrīvā tā kā pietrūkst arī tā. Vispār, jā, tas ir tā, ka pietrūkst tieši šeit Salcgrīvā, vai nav pietiekoši organizēti, bet tā, idejas ir katrā gadījumā. Vajag tikai domāt, tas jau nav atkarīgs no vietas, kur tu dzīvo, vienkārši vajag darīt, nevis sēdēt un slinkot un čīkstēt, ka Salcgrīvā nav kur iet, nav ko darīt, un vienkārši paši jauniešu iniciatīva. Jauniešiem, kas vēlēsies piedalīties šiem konkursam, jāgatavojas visai nopietni un kārtīgi jāizstrādā savus biznesa plāns. Tam vajadzētu būt diezgan nopietnam ar visām naudas plusmām, lai vērtēšanas komisija tomēr var izvērtēt, vai šī ideja dzīvot spējīga. Šobrīd Salcgrīvas novada pašvaldība atvēlējuši šim mērķim 10 000 latu, tātad būs iespēja realizēt 5 projektus. Pašvaldībā vērtē, ka lai arī 2000 latu nav ļoti liela summa, uzņēmējdarbības uzsākšanai tas tomēr varētu būt labs sākums. Viens no pasaules slavenākajiem arhitektiem arī sāca savu karjeru būdams mūrnieks. Jā, tā kā es domāju, ka tās ir praktiskas lietas, ar kurām varētu arī sākt un tad arī jācer, ka šiem jauniešiem, kas mums tiešām Latvijā trūkst, šī turpmākā radīsies vēl lielāka interese un turpmāko dzīvi, viņi tiešām arī varētu kļūt par uzņēmējiem. Konkurss norisināsies divās kārtās. Pirmajā projektu pieteikumi tiek gaidīti līdz 29. aprīlim. Pēc tam tos vērtēs komisija, arī projekta iesniedzējiem būs sava ideja jāprezentē.
Noslēgumam tuvojas divu muzeja ēku restaurācija un rekonstrukcija Valmieras vecpilsētā. Šobrīd uzsākti darbi projektā paredzēto mēbeļu, inventāru un ierīču piegādē restaurētajās ēkās, garš augu un ārstniecības augu dārzā, kā arī Gaujas krastā izbūvētajai laivu piestātnei. Noslēgumam tuvojas arī darbs pie bukleta – Valmiera, sana pilsēta pie Gaujas sagatavošanas. Tās ir veltīts tām Valmieras viduslaiku un jauno laiku pilsētas zīmēm, kas joprojām nosāmas mūsdienu pilsētas centrā. Šobrīd notiek arī Valmieras vecpilsētas reģenerācijas plāna sagatavošana. Plānotājiem jāsagatavo vecpilsētas teritorijas atdzīvināšanas plāns, kuru īstenojot būtu iespējams padarīt pilsētas seno daļu pievilcīgāku un ērtāku izmantojumu gan valmieriešiem, gan pilsētas viesiem. Cilvēkam vissvarīgākais ir laiks. To nevar ne nopirkt, ne pārdot. To var tikai izmērīt. Mūsu sirds mēra mūsu laiku. Mēs varam palīdzēt strādāt precīzi un bez pārsitieniem. Tādēļ arī es lietoju sirds aspirīnu Hertamagnil. Hertamagnil šķidrina asinis, novērš trombu veidošanos asinsvados, uzlabo sirds darbību, mazinot infarktu un insulta risku. Hertamagnil ir saudzīgs un piemērots ilgstošai lietošanai. Hertamagnil dāvā jums laiku. Grīdas sagumu veikals Reinis piedāvā linoleju plašā sortimentā mājai un ofisam, iespēju to pasūtīt. Linoleja flīzes, arī pašlīmējošās. To priekšrocība – iespēja veidot dažādus rakstus bez atgriezumiem. Linoleja dēlīšs pēc pasūtījuma. Daudzveidīga mīksto grīdas saguma izvēle. Dabīgās vilnas paklājiem 50% atlaide, visiem zilas krāsas sagumiem 30% atlaide. Paklāja piegriešana, apšūšana, piegāda un ieklāšana. Izvēlē arī grīdlīstes. Veikals Reinis, Valmierā, Rīgas ielā 64. Tuvojas jaunā turisma sezona un tai gatavojas arī uzņēmēji, kas strādā šajā jomā. Tā Gulbenes novadā, saprotot, ka attālums no Rīgas ir liels, uzņēmēji nolēmuši apvienot savus spēkus un veidot kopīgu turismu piedāvājumu. Piemēram, naktsamītnes piedāvāt Vecgulbenes muižu, bet apskatei būtu Mežsēdu briežu dārzs, Kāzu muzejs un Gulbenes alūksnes bānītes. Viens turisma izpratnē īsti nav karotājs. Un, ja mēs domājam par mūsu turisma zīmoli, kas ir nesteidzīga atpūta Latvijā, ja mēs domājam par to, ka mēs gribam attīstīt savu pakalpojumu ne tikai kā naktsmītņu un ēdināšana un droša sajūta valstī, kas ir tās pamatlietas, bez kurām turismas nevar būt, bet mēs gribam runāt arī par emociju radīšanu, par laika pavadīšanu, par to, ka mēs gribam, lai turists aizbraucot no šajienas aizved līdzi siltas sajūtas un ieteikumu arī saviem draugiem un paziņām braukt uz Latviju un atgriezties uz šajieni. Iniciatori veidot kopīgu turismu produktu ir Vecgulbenes muiži. Un, lai ieinteresētu lielo turismu firmu vadītājus iekļaut arī Gulbenes novada savā piedāvājumā, tad viņiem savām acīm bija iespēja skatīt, kas tad te tiek piedāvāts turistiem. Viena lieta jau ir tas, kad izdodam naudu reklāmas materiālos, bet ir jāceņšas atvilktās tūru firmu vadītāji un uz šejieni un uz vietas parādīt, kas tad ir. Jo nu, man ļoti patika lielas tūru firmas, kuras strādā tiešām ar Krētu, Grieķiju, Spāniju un Kubu un visiem. Konstantīna Testūrs pārstāvju direktora, ja, teiktais, kur viņš visur gāja pa Gulbeni, brauc ar bānīti, drezīnu vai Tāmirjā visur bija o. Tātad izrādās arī Latvijā ir ļoti daudz tādu eksotisku vietu. Mēs varam konkurēt mierīgi ar Itāliju, ar Grieķiju. Es pirms jāsaka liels paldies Gulbenes muižai un Ivetai personīgi par uzaicinājumu, ka mums, protams, Rīgas steigā un darbos nav vienmēr tika tāda iespēja izrauties, bet šī bija nu, brīnišķīga aizvadīta diena. Es ceru, ka mums vēl ir daudz piedzīvojumu šodien priešā. Tā kā, tas ir redzētais un tas, ko mēs jau paguvām izbaudīt, ir, nu, mēs visi esam diezgan saviļņoti un diezgan pārsteigti par to. Kā uzsver lielo turismu firmu vadītāji, tad ne jau gultas vieta esamība vien piesaistīs cilvēkus. Ir jābūt atraktīvam piedāvājumam, lai cilvēks varētu maksimāli daudz apskatīt un arī labi atpūsties. Bet ir jau arī turismu nozarē traucējošie faktori, un viens no tiem ir sliktie ceļi. Otrs – daudzie noteikumi, kas ierobežo mājaražotāju darbību, bet tieši vietējie produkti būtu viens no aspektiem, kas interesētu Latvijas apceļotājus. Un Gulbenes pusē šāda piedāvājuma klāsts ir visai plašs, sākot no mājas siera līdz pat paštaisītajam vīnam. Runājoties ar šiem mājaražotājiem, viņi viennozīmīgi saka, ka likumdošana viņiem neļauj šo produkciju nu, pilnīgi
ražot un tirgot, un visu laiku ir kaut kādi ierobežojumi, nepārtraukti ir ierobežojumi, tad viņš nevar tirgot, tad viņš nevar siet, tad kaut kas nav sanitārai inspekcijai atbilstoši, tad kaut kas veterinārām dienestām nepatīk. Bet, cik, nu, es saprotu, tā ir tā ļoti laba un kvalitatīva produkcija. Ja šīs ir valsts līmenī risināmas problēmas, tad pašu galveno sadarboties, lai veidot kopīgu piedāvājumu, protams, var pašu turismu nozares uzņēmēji. Un te svarīgs ir arī pašvaldības atbalsts. Pašvaldība arī šeit ir radījusi tādus ļoti labus nosacījumus, kad mums ir pašvaldībā turisma infocentrs, kur mēs varam gan reklamēt sevi, gan arī turisma centrs dodas pie mums pārstāvis un prasa, kā jums var palīdzēt, ko darīt. Lai varētu uzņemt savā novadā arī lielākas turistu grupas, gūbinieši plāno savā sadarbības projektā iesaistīt arī vairākas apkārtnes viesu mājas. Jau informējām, ka februāra beigās valsts policijas Valmieras iedzirknī ar iesniegumu griezās divas sievietes, kas informēja policiju, ka cietušas no kāda vīrieša netiklām darbībām. Uz aizdomu pamat par šo noziedzīgo nodarījumu izdarīšanu tika aizturēts 73. Gadā dzimis valmierietis. Izmeklēšanas laikā noskaidrots, ka aizdomās turētā persona jau iepriekš par vardarbīgu dzimumtieksmes apmierināšanu bijusi policijas redzeslokā. Toreiz viņš veica netiklas darbības ar nepilngadīgo Valmierā, Karātavkalniņa rajonā. Krimināllietas iztiesāšanas laikā apsūdzētajam tika mainīts drošības līdzeklis, kas nav saistīts ar brīvības atņemšanu. Tiesa lēmumu argumentēja ar to, ka apsūdzētais nav bīstams sabiedrībai. Bezpalīdzība. Šoks. Un kas man visvairāk, ko es nevarēju pārdzīvot, tā bija manas meitas raudāšana. Kā tev meita arī zināja, ka vīrietis tik sadarījos? Viņa dzirdēja, viņa sēdēja tiesas zālē ar to pārdarītāju. Viņa sēdēja, viņa dzirdēja. Un pasaka godīgi, kad neviena māte nevar to pārdzīvot un dzirdēt to, kā raud tavs bērns, kuras vienīgais lūgums bija lūdzu, lūdzu, nelaižiet viņu ārā. Nedrīkst tas cilvēks būt brīvībā. Vakar tiesas sēde kārtējo reizi tika atlikta. Apsūdzētā advokāts pirms tiesas paziņoja, ka nevar ierasties. Šī ir jau piektā atliktā tiesas sēde, nākamā gaidāma 3. Jūnijā. Ir atkal mēneši, tas ir atkal laiks. Un teikšu godīgi, pēc visa pārdzīvotā, pēc atkal šis process ir tā, ka it kā bērns nomierinās un mēs ar tā kā ieejam jau normālās sliedēs un atkal nāk šis laiks un atkal mēs esam tur, kur mēs esam, sākuma punktā. Psihologi norāda, ka tik bieži atliktās tiesas sēdes ir ārkārtīgi traumējošas cietušajiem. Katra jauna tikšanās ar varmāku liek atcerēties notikušo un sagādā jaunas ciešanas. Trešā tiesa, kur mums notika, tā pārspēja visu, kas ir iespējams. Jo es domāju, ka mums Latvijā būtu jārunā par advokātu ētiku kā tādu, kā advokāts pārstāvot, teiksim, apsūdzēto, kā viņš izturās pret bērnu tiesas zālē, ja, kad advokāts var apsmiet, izņirgāt bērnu apsūdzētā priekšā, tas nav normāli. Tiesas procesā tiek pieļauts iespējamība pazemot un ņirgāties par cilvēkiem, es gribētu teikt, jo tie atlikšanas iemesli ir nebūtiski. Un, manuprāt, tas tikai apliecina to, ka tiek mazināta, padziļināta psihotrauma, kas ir visiem ģimenes locekļiem neapšaubām pēc šī notikuma. Un pārējai sabiedrībai liek aizdomāties par tiesiskumu valstī, kurā mēs dzīvojam. Lai arī policija vairāk kārt norādījusi, ka šo noziegumu recidīvs ir ļoti augsts un laikus neapturēts varmāk savu vardarbīgo dzimumtieksmi apmierināšanai izvēlas arvien jaunus upurus un aicina par katru vardarbības gadījumu noteikti informēt policiju, šāda lietu izskatīšanas novilcināšana nevairo uzticību un mazina vēlmi cietušajām sievietēm griezties pēc palīdzības. Tas, manuprāt, ir pilnīgs jauns, jaunu vardarbību pret cietušajiem. Izeja, lūdzu, valdība, lūdzu, prezidenta kungs, sakārtojiet tiesību sistēmu valstī, par ko.
kuru saimniekojat, lai cilvēki varētu justies droši un pasargāti situācijās un likstās, kuras mūs piemeklē. Par šī gada sākumā izdarītajiem noziedzīgajiem nodarījumiem, pamatojoties uz procesa virzītāja ierosinājumu, tiesa aizdomās turamajam vīrietim ir piemērojis drošības līdzekļu apcietinājumu. Izmeklēšana turpinās. Bērnu skaita samazināšanās nevienai vien pašvaldībai liks meklēt risinājumus, kā nezaudēt izglītības kvalitāti, vienlaikus nodrošinot izglītības pieejamību. Lēmumu par nepieciešamību veikt reformas mācību iestādēs ir pieņēmusi arī Limbažu novada dome. Tomēr tas ir izraisījis plašu rezonansu te vai visas valsts mērogā. Tomēr Limbažu novada domē uzsver, ka reforma ir nepieciešama un šobrīd izstrādātais modelis spēj nodrošināt kvalitatīvu izglītību ilgākā laika posmā. Ja mēs gribam perspektīvā saglabāt tomēr izglītības līmeni un arī viņu pacelt, lai viņš nezustu, ja, tātad šī reforma ir, kā mēs zinām, nepieciešama. Jo bērns skaits samazinās un gaidīt to momentu, kad dabiskā veidā šīs vidusskolas samazināties bērns skaitam, tātad automātiski samazināsies arī finansējums. Viņas vienkārši šau izglītības kvalitāti neko nedarot, noteikti pazaudēs, nu tas būs tikai laika jautājums, tad labāk tad izlemt, darīt, un lai būtu rezultāti, un lai mēs izglītības līmeni Limbažu novadā varētu noturēt tādā līmenī, kāds viņš ir patreiz. Šobrīd izstrādātais plāns paredz Limbažos 4 vidusskolu vietā izveidot 2, ar mērķi nākotnē vienai no tām saņemt valsts ģimnāzijas statusu. Savukārt no jauna tiks veidota Limbažu pamatskola, kurā mācīsies bērni no 1. Līdz 6. Klasē. Šī izglītības iestāde atradīsies tagadējās 3. Vidusskolas telpās. Netiks samazināts šis piedāvājuma programmu klāsts, bet tieši otrādi, ja šīs reformas rezultātā tiek izveidota valsts vai ģimnāzija, tātad mēs piedāvāsim tādas iespējas pilsētas un novadu un apkārtējo novadu skolāniem, kādas līdz šim nav bijušas. Izglītības sistēmas reforma Limbažos ir nepieciešama vairāku iemeslu dēļ. Aizvien turpina samazināties bērnu skaits, visā valstī ir mainījies izglītības finansēšanas modelis, kā arī Limbažu skolās šobrīd dubultojas vairākas izglītības programmas. Ģimnāzija tātad strādās ar mūsu valsti apstiprinātām 4 izglītības programmām, atlikusi vidusskola tātad strādās ar vispārējās izglītības programmu, tātad strādās ar korekcijas programmām, ar kur strādāja 2. Vidusskola, un strādās ar vakar maiņa vidusskolas programmām, kur vakar vidusskola ieies iekšā kā struktūra vienība un strādās ar savām programmām. Ja mēs veicam tiešām šo reformu, tad mēs arī, teiksim, domājam ne tikai par dienas skolu, mēs arī domājam par vakarskolu, lai viņi saglabā savas neklātienes programmas, lai viņi saglabā mūža izglītības programmas, lai pieaugušiem cilvēkiem nebūtu diskomforta, teiksim, jā, ka viņš, kā viņi teica, viņš mācīsies ar mazo bērnu, kas tur straidīs, protams, tā nekad nenotiks. Noteikti mums ir jāsaglabā visas tradīcijas, teiksim, jā. Viss labs, kas ir skolas, mums ir jādomā par cilvēku resursiem, mums ir jāsaglabā tradīcijas un pašreizē posma tiešām par to mēs ļoti aktīvi domājam. Lai 1. Septembra izglītības iestādes uzsāktu darbu pēc jaunā modeļa, šobrīd ir izveidota darba grupa, kas soli pa solim veic visas nepieciešamās darbības. Šobrīd jāsakārto vairāk juridiskie jautājumi, jāapstiprina mācību iestāžu direktori, kā arī jādomā par pedagogu un bērnu izvietošanu ēkās. Ir vesela virkne skolotāji, par kuriem droši vien vēl būs jādomā un jāskatās, kā īsti tad, kad reāli skatīsimies, kāds ir klašu piepildījums un skolēnu skaits, jo tas, kas ir pat laban, par to mēs varam runāt, bet tas, kas ir 1. Septembrī, kur skolas zina, ka vienmēr var būt kādas pēkšņas izmaiņas dažādu apstākļu dēļ, nu, varbūt ir kaut kādas lietas, ar kurām nāksies saskaties tiešām tikai 1. Septembrī. Limbažu novada domē nenoliedz, ka kāds pedagogs reformas rezultātā var palikt bez darba. Tāpat vecāko klašu audzēkņiem nākamajā mācību gadā būs jāmācās jaunos klašu kolektīvos. Tomēr reformas būtiskākais mērķis ir novada bērniem nodrošināt kvalitatīvas izglītības pieejamību.
Par meliorāciju parasti atceramies vien tad, kad pavasara palu laikā pārplūdis kāds tīrums vai iebrukusi kāda notaka. Citādi ikdienā nemaz neaizdomājamies, kur un kāpēc aizplūst ūdeņi izraktējos grāvjos un kanālos. Taču meliorācijas darbi norit vienmērīgi, ievērojot darbu veikšanas sezonalitāti, kas parasti aizsākas laikā, kad putni beiguši ligzdot pirms Jāņiem. Lai izvērtētu aizvadīto gadu nozarē, Gulbenē tikās Vidzemes reģiona meliorācijas nodaļas pārstāvji un meliorācijas departamenta vadība. Pagājušais gads mums bija tiešām ļoti kritisks, sevišķi pavasaris. Ļoti liels ūdens pieplūdums bija gan pavasarī, vasarā un arī rudens periodā. Un mums pagājušā gada elektroenerģijas tikai, lai apmaksātu elektroenerģiju par polderu platībās, tur, kur mēs veicam ūdens atsūknēšanu, bija jāpalielina vairāk kā puse elektroenerģijas izmaksās tikai. Tāpēc mēs pagājušā gadā tiešām bijām spiesti meklēt finansējumu. Vidzemes reģiona melioratoru pārziņā ir vairāk nekā 3000 km valsts nozīmes ūdens noteku. Vietējie darbinieki tos pārzina ik pa solim, taču veiksmīgs darbs atkarīgs no labas sadarbības ar zemju īpašniekiem un darbu izpildītājiem. Vidzemes reģiona vadītājs uzskata, ka šogad, neraugoties uz finansējuma samazinājumu, problēmām nevajadzētu būt. Šogad mums ir noslēgti līgumi Vidzemē 18 objektiem jau, jā. Uz doto momentu mums 9 objektos iet darbi. Tātad ir, kur iet rakšanas darbi, ir, kur apauguma novākšanā. Katrā gadījumā šie objekti, teiksim, viņi nav tik lieli un tie novadi valsts nozīmes ūdens noteikas nav tik garas, ka mēs nevarētu šogad tos darbus veikt. Lai informētu par aktualitātēm pašvaldībā un pārunātu situāciju kopumā, sanāksmē piedalījās arī Gulbenes novada domes priekšsēdētāja Sandra Daudziņa. Pašvaldības vadītājs galvenā rūpe šobrīd ir par gaidāmajiem pavasara paliem, kas lielā mērā būs atkarīgi no veiktajiem meliorācijas darbiem. Ir vietas teritorijas, kur ir aplūst arī saistībā ar to, ka nav pietiekama meliorācija, bet tagad ir aktuāli pavasara plūdi. Mēs vērojam savas upes, sekojam situācijai, esam gatavi, ja arī plūdi būs tajā pašā laikā. Pēdējie laika apstākļi un pēdējās ziņas sazinoties ar tiekoties civilās aizsardzības komisijā, mēs tomēr tā kā paredzam, ka varētu arī nebūt. Melioratoru aktīvās darbības laiks ir no jūnija līdz oktobrim. Tad arī laukos varam redzēt rosāmies smago tehniku, rokot grāvjus, tīrot notakas. Kā sanāksmē atzina Vidzemes melioratori, darbi turpināsies arī šogad. Tāpat turpinās piesaistīt Eiropas struktūra fondu finansējumu, lai finansējuma trūkuma dēļ neciestu meliorācijas darbu kvalitāte. Cilvēkam vissvarīgākais ir laiks. To nevar ne nopirkt, ne pārdot. To var tikai izmērīt. Mūsu sirds mēra mūsu laiku. Mēs varam palīdzēt strādāt precīzi un bez pārsitieniem. Tādēļ arī es lietoju sirds aspirīnu Hertamagnil. Hertamagnil šķidrina asinis, novērš trombu veidošanos asinsvados, uzlabo sirds darbību, mazinot infarktu un insulta risku. Hertamagnil ir saudzīgs un piemērots ilgstošai lietošanai. Hertamagnil dāvā jums laiku. Spa Estonia Pērnavā piedāvā lielisku atpūtu visai ģimenei. Vienu no labākajiem saunu un basēnu centriem Igaunijā. Plašā klāstā skaistumkopšanas un veselību nostiprinošas procedūras, kā arī sātīgu maltīti un nakšņošanu viesnīcā. Spā Estonija Pērnavā – tā ir lieliska atpūta visai ģimenei. Vairāk informācijas www.spaestonia.ee. Pavasaris ir klāt. Arī veikalā Kubus tirdzniecības centra Valleta 3. Stāvā klāt ir jaunās kolekcijas. Sieviešu nodaļā jūs atradīsiet tik aktuālās čīnos bikses par 14,99 dažādās krāsās. Tām klāt var piemeklēt daudzkrāsainus džemperus par 9,99. Arī šī pavasara modas tendence numuru 1 – trencis jeb putekļu mētelis par pievilcīgu cenu – 22,99. Arī vīriešu nodaļā pavasaris ir ienesis daudzkrāsainus akcentus. Tik pieprasītie polo krekli dažādās krāsās par 6,99, košas čīnos bikses par 14,99, klasiskie džemperi par 11,99 un vējakas par 24,99. Gaidīsim jūs veikalā Kubus!
Speciālais marta mēneša piedāvājums tikai Tirdzniecības centra Valleta klienta kartes īpašniekiem. RD Electronics īpašie piedāvājumi martā. LG CD atskaņotājs cena 59,99, Philips Teikanna cena 32,99 un Thomson LED televīzors cena 159,99. Valmieras dzīvnieku patversmē nogādāta jauka suņa meitene, kas meklē jaunus saimniekus. Tāpat pēc gadīgiem saimniekiem ilgojas arī divi šie mazie kucēni. Plašāka informācija par visiem dzīvniekiem zvanot pa tauruņiem 642 32093 vai mobilais taurunas 2923 0307. 19. martā no Pīlātu ielas Burkānciemā Valmierā noklīda suns Reda. Tālrunis 29609365 29609365 27. martā no rīta uz Pidriķu ceļa pie pagrieziena uz Līgotnes purvu pazudis melns vidēja lieluma krancītis. Balta krūtiņa, melndraibas priekšējās kājas, balts astes gals, ap kaklu melna āda siksniņa, atsaucas uz vārdu Cēzars. Lūgums pret atlīdzību zvanīt 29404546 29404546. Sijā Valmieras ūdens aicina darbā pārvaldes sekretāri Lietvedi. Pieteikuma vēstuli, CV un izglītību apliecinošu dokumenta kopiju sūtīt Sijā Valmieras ūdens Rūpniecības ielā 50 Valmierā LV 4201 vai pa faksu 6 42 20 600 vai e-pastu valmieras.udens@valmiera.lv līdz 6. aprīlim. Papildus informācija pa tālruni 6 42 26 000 vai mājaslapās valmiera.lv, kā arī valmierasūdens.lv. No 4. līdz 21. aprīlim Valmieras pilsētā tiks veikta ūdensvadu skalošana un dezinfekcija. Šajā laikā iespējams ūdens spiedienu svārstības un paaugstināt ūdens duļķainība. Skalošanas laikā lūgums nelietot ūdeni no pilsētas ūdensvada, lai nepiesārņotu dzīvojamo māju iekšējos tīklus. Atsevišķās pilsētas daļās caurules tiks tīrīts ar gaisa un ūdens palīdzību. Darba grafiku var lasīt Valmieras pašvaldības informatīvā izdevuma marta numurā, kā arī mājaslapās valmierasūdens.lv vai valmiera.lv. Jāzepa Vītola kamera mūzikas zālē Baumaņielā 1, Jāni Ķepīti godinot Lolitas Furmanes grāmatas Darba bite Ķepītis atvēršanas koncerts. Koncertā piedalās Juris Švalkovskis, Ventis Zilberts, Zanda Švēde, Eridana Žiba, Madara Norbūte. Ieja bez maksas, visi laipni aicināti. Sijā VTU Valmiera organizē braucienus uz Viļņas tirgu 6. un 20. aprīlī. Biļetes cena 18 lati. Izbraukšanas no Valmieras autoostas pulksten 21. Papildus informācijas zvanot 6 42 29 919 vai rakstot komerc@vtuvalmiera.lv. Valmieras vakara maiņu vidusskola aicina pieteikties izglītojumos mācību programmās. Pedagoģiskās korekcijas 7. līdz 9. klase jauniešiem no 15 gadiem. 9. klase jauniešiem, kuri saņēmuši liecību. Humanitārā un sociālā virziena vidusskolas programma jauniešiem. Pamatskolas 7. līdz 9. klase pieaugušiem no 18 gadiem. Vispār izglītojošā vidusskolas programma pieaugušajiem. Sīkāk informācija par pieteikšanos skolā pa tālruni 6 42 07 093 vai skolas mājaslapā www.edu.lv. Laikrakstā Liesma lasiet gada labākā būve Valmieras pamatskola. Jaunajiem savu pievienoto vērtību tā loju saimnieks Mareks zemnieku saimā. Atvadas no grāmatas Meža ielā. Praktiskais mūziķis Ilmārs Ozoliņš.
Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra dati liecina, ka arī nākamajā diennaktī Vidzemē vietām sagaidāms neliels lietus, slapšnieks un sniegs. Savukārt dienā starp mākoņiem atspīdēs arī saule. Putīs ziemeļrietumu vēju ar ātrumu 5 līdz 8 metri sekundē, brīžiem brāzmās līdz 15 metriem sekundē. Gaisa temperatūra naktī gaidāma no 0 līdz minus 3 grādiem. Savukārt dienā gaisa temperatūra solās būt no plus 1 līdz plus 4 grādiem. Vidzemes televīzija Palmierā, Purvielā 12A informē par notikumiem sev apkārt. Redakcijas tālrunis 642 190 40. Informācija par reklāmas ievietošanu pa tālruni 642 190 43.